Latvijas Bankas nesen publiskotās makroekonomiskās prognozes liecina, ka šogad Latvijā prognozējama zema inflācija un gausa iekšzemes koprodukta izaugsme. Ko tas nozīmē Latvijas izaugsmei un kā reālajā dzīvē, jeb kā mēs sakam cilvēku maciņos, atainosies šie rādītāji? Par to turpmākajās minūtēs runāsim ar Latvijas Bankas prezidentu Mārtiņu Kazāku un viņam vaicāsim arī par panākumiem inflācijas mazināšanā un vai Eiropas centrālās bankas lēmums nedaudz mazināt procentu likmes liecina par inflācijas pievarēšanu. Jā. Labrīt. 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 Mēs tieši ar to arī gribētu sākt šī pēdējā nedēļas ziņa, pagājušās nedēļas ziņa par procentu likmju, nu tad nelielu krišanu pēc Nu, nezinu, cik jau vairākus gadus kāpums tas bija diezgan arī ilgs. Divus gadus. Divi, nu jā, divi gadi, bet liekas kā mūžība. Jā. Diezgan augsts uzkāpums. 0,25% it kā nu nav daudz uz tā līdz šim uzkāpušā fona, bet vai un kad to varēs pamanīt? Tā reāli cilvēki savos makos. Es domāju, ka tā ir viennozīmīga laba ziņa. Ko mēs redzējām, inflācija divus gadus apkaļ ļoti strauja auga, lai to piebremzētu procentu likmes tika paceltas, inflācija tagad ir nospiesta. Zemos līmeņos, ja mēs skatāmies uz Latviju, teiksim, nu jaunākais mērījums par māju ir plus 0,1 pēc būtības par nullēm. Ja? Līdz ar to, ta inflācija ir nospiesta zemā līmenī, un tas nozīmē, ka tik augsts procentu likmes vairs nav nepieciešams, un mēs esam vienojušies tās sākt mazināt. Ja, tas pirmais samazinājums ir bijis, kā iedzīvotāji to jutīs. Iedzīvotāji jutīs divos veidos. Viss tiešāk pirmais cenu kāpums ir kļuvis nu, krietni lēnāks nekā iepriekš. Līdz ar to tas kodienas maciņos vairs nav tāds. Un īstenībā mēs redzam, ka vidēja alga. Jā, vidēja alga īstenībā ir nu, tā, ka vidējā temperatūra slimnīcā. Citiem auga, citiem neauga. Ja? Bet vidēji tomēr ienākumi augst straujāk nekā inflācija, un mēs redzam, ka tā pirktspēja pamazām sāk atgūties. Tas ir tas pirmais kanāls iedzīvotājiem, nu, spēja nopirkt pamazām kļūst lielāk. Diemžēl pamazām, ja, bet tas process ir. Otra lieta savukārt ir, procentu likuma samazinājums ir labs signāls ekonomikas attīstībai, jo aizņemšanās kļūst lētāk, esošā parāda apkalpošana kļūst lētāk. Līdz ar to tie cilvēki, kuriem jau ir kredīti, redzēs, kā ar laiku tiem kredītiem pārcenojoties, piemēram, hipotekārie kredīti, ja tie ir piesaistīti 6 mēneši Euribor, jā, tad ik pēc 6 mēnešiem pārskatot šo likmi, automātiski jā, tā likme pamazām sāks kāpties leju. Un savukārt tie, kas gribēs ņemt jaunas kredītus, jā, tiem savukārt tad tā likme būs zemāk. Mēs ejam no kalna lejup un ekonomikai tas palīdzēs. Tad principā cilvēki var sagaidīt, ka vēl, piemēram, šī paša gada ietvaros tā likme tiks mazināta vēlreiz? Nu, neskriesim ratiem pa priekšu. Cerība tāda ir, bet tas lielā mērā būs atkarīgs no tā, kā inflācija tiešām uzvedīsies. Un inflācija, diemžēl, ir tāds niķis, nu, tā kā atdzīvoties. Jā, līdz ar to uz strauju procentu likmu samazinājumu cerēt un to gaidīt tuvākajā laikā nav pamata, jo nu, ir jāpārliecinās, ka inflācija tiešām saglabāsies zemos līmeņos. Eirozonā. Kas tas funkcijas ir tam 0,25, es varu precizēt? Tas parāda virzienu. Signālu iedod. Jā, tas iedod labu signālu. Tas tomēr samazina arī tas likmes. Līdz ar to tas bremzējošais efekts no augstām likmēm tiek mazināts. Jā. Bet ja tur mīnus 2,5, tas būtu uzreiz pilnīgs ārprāts uz inflāciju gaisā, un šitā parasti nenotiek. Nē, nu tā nenotiek. Jā, vienkārši tajā brīdī mēs riskētu, ka inflācija atkal ir augšā, un tad mums ir atkal jāceļ likmes. Jā. Labāk likmes pamazām laižam uz leju, jā. Un esam pārliecināti, ka tas ekonomika balsts. Jo inflācija ir augšā, tad ir izaugsmes arbērs nav. Bet tad atkal kodienas iedzīvotājiem atciņos. Līdz ar to, manuprāt, šī viennozīmīga ir laba ziņa, jā. Bet nu, pārspīlēt arī nevajag. Jā. Tas virziens ir lejup. Eirozonā vidēja inflācija ir vēl krietni virs 2%. Ja? Latvijā tā pašreizajā brīdī ļoti zema. Ja? Eiropā vēl ar 1,26. Mērķis ir 2. Līdz ar to skatāmies, kā tā inflācija tiešām pamazām iet uz leju. Bet tā tendencija, ka drusku var būt vai sāk, vai jūs labāk pēc skaitļiem zināsit, sāks atgriezties inflācija pagaidām no tās 0 līdz 2, nu tas īpaši apdraudoši nav. Ja? Jūs saprat, ka tas iespējams arī tirgo zemākais piens jau tagad maksā nu, pat dažām centiem dārgāk. Cik es mēs redzēsim, ka tā inflācija šogad visticamāk būs kaut kur ap 1,5%. Līdz ar to nākšos mēnešos viņa atkal bišķi pakāpsies. Ja? Bet nu, gaidīt tā ļoti strauja inflācijas pieauguma tendence šajā brīdī pamata nav, bet labāk ir būt pārliecinātiem. Līdz ar to tas turpmākais procentu likmju samazinājums, tas, protams, būs ļoti uzmanīgi skatoties to, kas notiek ekonomikā, vai inflācijas spiediens mazinās un vai mēs tuvojamies tam mūsu mērķim, kas eirozonā ir 2%.
Pašlaik mēs tur vēl neesam, bet prognozes rāda, ka nākošā gada otrajā pusē Eirozonā tas būs. Dzīve, protams, ir pārsteigumiem pilna. Jā, līdz ar to šajā brīdī vienkārši soli pa solim paņemam to labo ziņu, kas ir. Izmantojam to savā labā un ejam uz priekšu. Un skatāmies, piemēram, uz ekonomiku. Jā. Tad jauns biznesa cikls jau ir sācies. Start šāviens ir bijis. Pirmajā ceturksnī mēs redzējām, ka Latvijas ekonomika, salīdzinot ar pagājušā gada beigām, ir augusi pa 0,9%. Sākums, jā, protams, biznesa ciklam ir, bet tas cikls šogad būs bikls. Mūsu tirdzniecības partneros arī izaugsme. Lai gan pamazām atgriežu, joprojām diezgan vāri, līdz ar to eksportētājiem arī nav tā, ka pēkšņi zaļa vasara. Ja? Līdz ar to, nu, tā labā ziņa par biznesa ciklu arī ir, un tas ir tikai no mums atkarīgs, cik jaudīgi mēs to izmantosim. Ja? Līdz ar to, šis, manuprāt, ir tāds brīdis, ka mums jāskatās, ok, kritums ir aiz muguras, kāpums ir pie horizonta. Esam gatavi, investējam, ja? Un ejam drošāk uz priekšu. Latvijas Banka nu pat arī publiskojas jaunākās makroekonomiskās prognozes. Tur arī parādās šī te prognozējumā zemā inflācija apmēram 0,5% un gausa iekšzemes koprodukta izaugsme 1,8%. Nu, tādiem vienkāršiem vārdiem runājot, kā to varbūt varētu tulkot, tad būs tāda lēna, stabila, bet nekaitīga dzīvošana? Nē, nu, izaugsme tiešām atgriežas, bet viņa ir vārga, tā ir bikla. Cilvēku un uzņēmumu joprojām šķiet ir diezgan nu, tādi piesardzīgi, un es teiktu atsevišķos gadījumos pārāk piesardzīgi. Ja? Jo ir bijušas virkne dažādu krīžu, kas cilvēkiem tā kā, nu, liek būt uzmanīgiem. Ja? Bet nevajag dzīvot pagātnē, vajag būt gataviem nākotnē. Un tas nozīmē izmantojumu iespējas. Ja? Iedzīvotāji šajā brīdī arī ir ļoti bikli tērēt. Ja? Viņi ir uzkrājuši tādu drošības buferīti. Ja? Taču strīdēsies, ka nekāda buferi tur lielā nav. Tas ir atkarīgs no iedzīvotāju, protams, grupas. Ja? Ir tiem, kam ir un tiem, kam nav, bet tiem, kam pašreizajā brīdī nav, vienīgais veids, kā iedot, ir caur vairāk izaugsmes. Ja? Un arī valsts pusē tas galvenais uzdevums šajā brīdī būtu tiešām noņēmt tos nu, grožus palaist brīvāk, ja, un noņēma tos iemauktus izaugsmē. Ja, samazināt birokrātiju, samazināt šo administrīvo slogu, ļaut lietām notikt, jo labākais veids, kā audzēt sabiedrības un iedzīvotāju labklājību, ir caur ekonomikas izaugsmi. Ja. Tur noteikti ir vairāk, ka tiešām aspekti, jūs pieminējāt šo te birokrātiju, ļaušanu lietām notikt, ļoti svarīgs tas ir aspekts, bet kā ar nodokļiem? Nodokļu politikas darba grupā, kuras Nu, tagad lielo gatavoto plānu visi jau zemajā startā gaida. Tu ap jāņem, tas tiek solīts, jau mīti un bažas ir par to, vai konkurētspēja kopumā vajadzētu varbūt nodokļus mazināt, savukārt budžeta draudošajiem deficītiem varbūt pat celt. Nu, spekulācijas jau sāk veidoties. Cik lietišķa un cik veselīga virzība, kā jūs teikt, vispār notiek, lai nu, to nodokļu politiku pilnveidotu, sabalansētu un beigās izaugsmu konkurētspēju tomēr veicināt? Es domāju, ka šajā brīdī lielākā kļūda ir diskutēt par atsevišķiem nodokļu politikas elementiem. Domāju, par to jādiskutē, redzot kopbildi. Ja? Ir jāiedot bildi gan attiecībā uz izdevumu nepieciešamībām, un attiecībā uz nodokļu iespējamiem risinājumiem. Un tad jāizvēlās, kurš variants tad ir. Ja izrauj vienu elementu, nu, tas vienkārši nu, nomāc vispārējo. Ja? Tas nav, tā diskusija nav... Jēgpilna. Jūs uz PVN pieminētu atsaucu? Piemēram, jā, teiksim, izraut vienu elementu ārā, nezinot, kas notiek ar pārējo. Nu, ir tā, ka cilvēkam ārstēt roku, nezinot, kas notiek ar kāju. Jā. Nu, jāskatās viss kopā. Un līdz ar to, arī no manas puses, protams, es gaidu to piedāvājumu. Jā, un lai var saprast, kādas tad ir tiešām šīs izvēles. Ja? Un tuvākajā laikā tas būs, tad arī šī diskusija būs pamatotāka. Ja mēs runājam savukārt par šo nepieciešamību tērēt vairāk aizsardzībai, tas ir kritiski nepieciešams. Drošība ir prioritāte. Un tur vēl viens risinājums, protams, ir tāds, ka šiem tēriņiem būs jābūt ilgtermiņu tēriņiem. Tie nebūs īstermiņu tēriņi. Jā, tie nebūs vienu, divus gadus. Jā. Šis būs diezgan ilgstošs investīciju pieprasījums. Jā. Līdz ar to tiem risinājumiem arī jābūt ilgstošiem. Vislabākais risinājums, protams, ir caur ekonomikas izaugsmi. Palīdzēt ekonomikai augt, ja? Lai iedzīvotāji ienākumi aug, lai uzņēmumi ienākumi aug, lai uzņēmumi iedzīvotāji jūtas drošāki
un līdz ar to tērē un investē. Un tas tad valsts kasē arī iedos vairāk naudas. Ja? Tā kā tas nodokļu stāsts, manuprāt, nu, ir pakārtots. Pirmais ir izaugsme, ja? Un nodokļi nāk pēc tam. Vēl gribēju pajautāt par Latvijas Bankas reģionālajiem braucieniem, kur arī tiekaties un runājat ar vietējiem uzņēmējiem un pašvaldību vadītājiem. Ko šīs tikšanās ar jūsu speciālistiem iezīmē? Nu, kas tur iznāk priekšplānā tā teikt, no problēmām, par ko cilvēki reģionos satraucas? Nu, vai viņiem šie ekonomikas likumi ir skaidri, vai tur nav tādi skarbi jautājumi par to, kāpēc viss kļūst tikai dārgāks mums dzīvot arvien grūtāk? Un... Protams, jautājumi dažādi. Ir arī paldies par padarīt. To un ir arī, protams, skarbi jautājumi. Un tas pieder pie lietas, ja? Tāpēc arī mēs braucam zināt, kas ir uz sirds, ja? un ko mēs varam kā centrālā banka palīdzēt. Ir labas lietas, piemēram, tas pats kontu pieejamības jautājums, ja? Tas jau ir aizējošs problēma, ja? tur jautājumi īsti vairs nav, bet par ko ir jautājumi? Viena no grupu no jautājumiem ir par banku klātbūtnu reģionos. Ja? Bankas... Reģionos ir maz pārstāvētas. Mēs redzējām, piemēram, Covid laikā dažādi ierobežojumi līdz ar to aizgāja, un pēc tam beigās vairs atpakaļ neatnāca. Jo nebija rentabli, ja? Vienkārši. Dažādi iemesli. Ja? Bet ir sabiedrības grupas, kam, protams, ir ļoti nepieciešama šī bankas klātbūtne. Ja? Mēs redzam, ka tas banku, nu, teiksim, servis ir daudzos gadījumos kļūs bezpersonisks. Ja? Bankas mazāk saprot, kas notiek ar klientiem, un klienti saprot mazāk, ko bankas no viņiem grib. Šeit gan ir noteikti viena lieta jāsaka. Zemākais punkts ir aiz muguras. Ja? Banka un klienta attiecības sāk uzlaboties. Bankas ir sadzirdējuši to, ko Latvijas Banka viņam stāst un prasa. Ja? Līdz ar to mēs pamazām ejam kalnu. Bet ir virkni lieta, kas ir tiešām nepieciešamas. Un tas arī, ko mēs no Latvijas Bankas puses esam izstrādājuši, ir, mēs prasīsim Komercbankām lielāku pārstāvniecību reģionos. Ja, mēs esam iesnieguši pagājušajā nedēļā konkrētas priekšlikumus Saeimā. Tā nevis ar ieteikumu, bet ar normatīvu. Jā, ar konkrētiem normatīviem, jo tom, ko mēs redzam, kā mudināšana daudzos gadījumos vien nepietiek, ja, ka ir nepieciešams uzlikt konkrētas normatīvas un tādā veidā šo problēmu mazināt. Ja. Līdz ar to šīs sarunas tiešām ir ļoti vērtīgas. Tās mums palīdz labāk saprast, kur reģionos ir problēma. Ja? Un līdz ar to tam arī censties rast risinājumu. Bet kā minēja, zemākais punkts aiz muguras, un mēs cenšamies vienkārši nu, tajā kalnā uzkāpt ātrāk. Ko, paldies! Es ceru, ka daudzi sadzirdēja to galveno ziņu, kas rījās cauri mūsu sarunai gan par inflācijas nospiešanu, domājot gan par to izaugsmes veicināšanu. Ja es varu runāt par vēl vienu lietu par izaugsmu. Ja? Esam drosmīgi, esam ambiciozi gadus. Desmit apakaļ visi runāja par to, ka veiksmes stāsts ir Igaunija. Tagad visi runā, ka ekonomikas ziņā veiksmes stāsts ir Lietuva. Tikai mūsu pašu rokās ir uztaisīts stāsts, ka pēc desmit gadiem visi runā par Latviju kā par veiksmes stāstu. Līdz ar to esam drosmīgi, ambiciozi, domājam ilgākā laika posmā un stumjam tos ratus uz priekšu. Ja? Tas viss ir iespējams. Lai top, kā jūs. Paldies. Paldies par interviju. Paldies.